Re, viss ēters ir te! Un tikmēr valdība veidojošo partiju sanāksmē turpina diskutēt par atbalsta mehānismiem iedzīvotājiem apkures izmaksu cenu kāpumu kompensēšanai. Ekonomikas ministrijas sagatavotais atbalsta mehānismu regulējums paredz kompensāciju. Varēs saņemt nevien iedzīvotāju, kuri mājokļus silda ar elektrību, dabas gāzi vai centrāla apkure, bet arī tie, kas kurina ar malku, granulām vai briketēm. Tādēļ kopējo atbalsta summu plānots palielināt no sākotnēji pieteiktajiem 350 līdz 450 miljoniem eiro. Granulu un brikešu lietotāju kompensācijā varēs saņemt pusi no samaksātās summas daļas, kas pārsniegs 300 eiro par tonnu. Līdzīgs mehānisms arī malkas apkuras lietotājiem pusi no cenas daļas, kas pārsniedz 40 eiro par baram kubu. Šo atbalstu varēs saņemt jau par periodu kopš maija mēneša līdz nākamā gada 30. aprīlī. Taču, lai saņemtu šo pabalstu, pašvaldībā jāiesniedz pirkuma apliecinošs dokuments. Tādēļ īpaši svarīgi kurināmā piegādātājiem pieprasīt čeku. Tiesa valdība vērtē arī iespēju piešķirt vienreizēju pabalstu tiem malkas lietotājiem, kas čekus par pirkumu nav saglabājuši.